dūris spiešana sienā vai plaukstu saspiešana. Izmantosim dvieli, novietosim to uz sienas, apmēram tādā augstumā, lai mēs varētu noturēt saliektu elkoņu locītavu 90 grādu leņķī. Otru roku mēs varam novietot sev uz gurna, un kustība ir spiest dūri dvielī izelpas laikā un ieelpā atbrīvot. Izpildīsim kustību 10 līdz 15 reizes uz katru pusi. Atcerieties, brīdī, kad jūs dūri spiedīsiet dvielī, nepalīdzat ar savu ķermeni, tātad negāžamies virsū sienai, bet mēģinam kustību izolēti veikt tikai ar dūri. Tātad izelpā spiežot to dvielī un ieelpā atbrīvojot. Ja izpildāt vingrojumus sēdus, tad spiedīsiet plaukstas vienu pret otru izelpas laikā, sajūtot, kā strādā krūšu muskultūra. Ieelpā atbrīvosiet un izelpā spiedīsiet. Pārliecinieties, lai plaukstas atrastos apmēram krūšu līmenī un elkoņi tiek virzīti nedaudz uz sāniem uz āru. Izpildīsiet vingrojumu 10 līdz 15 reizes. Kad būsiet uztaisījuši 10 vai 15 reizes šādā pozīcijā, tad samainīsiet plaukstas pretējā virzienā un spiedīsiet 10 līdz 15 reizes šādā pozīcijā. Izpildiet 10 līdz 15 reizes ar abām roku pozīcijām. Atcerieties plaukstu saspiešanu veikt izelpā.